Re! Viss ēters ir te! Sniegotie un ledainie ceļi, alkohols esot pie stūres un vakara sliktā redzamība. Visi šie aspekti spēlējuši savu lomu vairākās smagās avārijās. Vienā no tām uz ceļa Rīga Ainaži sadroties kravas auto vieglajai mašīnai un autobusam cietuši 26 cilvēki un viens autobusa šoferis gājis bojā. Par visu plašāk stāsta Vita Anstrate. Ceļiem apsniegot un piesalstot, kā arī vakar pusē satumstot uz autoceļiem, notika neviena viena sadursme. Pulksten pussešos vakarā uz autoceļa Rīga Ainaži notika ceļu satiksmes negadījums, kurā iesaistīti vairāki transporta līdzekļi. Kravas automašīna, viegla automašīna un starptautiskais pārvedātājs autobuss Flixbus. Cietis BMW autovadītājs. Tika veikta ekspertīze uz alkoholu un parādīja, ka šis vadītājs bijis vairāk kā 1,5 promils reibumā. Un visticamāk arī ir izraisījis avāriju šī negadījumā. Šis vadītājs arī tika aizturēts, ir uzsākts krimināla process. Pēc minūtēm 5 pēc šī negadījuma virzienā brauc arī šis igaunijas autobus, un, lai izvairītos no negadījuma pretiem braucošo mašīnu, iebrauc šī iepriekš negadījumā cietušai smagai automašīnai. Un arī ciet viens pasažieris. Avārijas seku likvidēšanas darbos iesaistījās arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, novērsa degvielas noplūdi. Darbu notikuma vietā dienests pabeidza pēc 7:00 vakarā, un burtiski 6 minūtes vēlāk tika saņemts nākamais izsaukums, arī uz autoceļa Rīga Ainaži, kur Ainažos bija notikusi sadursme starp pasažieru autobusu un kravas auto. Avarējušais autobuss bijis Igaunijas firmas MK autobus, kurš ar 46 pasažieriem bijis ceļā no Igaunijas uz Poliju. Notikuma vietā strādāja 12 ugunsdzēsēji glābēji no Latvijas un 20 ugunsdzēsēji glābēji no Igaunijas glābšanas dienesta, kā arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķi no Latvijas un Igaunijas. Notikuma vietā ugunsdzēsēji glābēji no kravas automašīnas atbrīvoja cietušu cilvēku, bet no autobusa, izmantojot hidrauliskos instrumentus, atbrīvoja cilvēku, kurš bija gājis bojā. Miris autobusa šoferis, kurš bija pie stūres. Otrs šoferis nogādāts slimnīcā. Bet mediķu palīdzība kopumā bijusi nepieciešama 26 cilvēkiem, no kuriem 3 cietuši smagi. Notikošā apstākļus skaidro policija. Uzsākts krimināla process, veic ekspertīzes. Patlaban droši varot teikt vien to, ka negadījums noticis tādēļ, ka viens no šoferiem iebraucis pretējā braukšanas joslā. Mēs strādājam uz abām pusēm. Ikad vainīgais varētu būt šīs kravas mašīnas autobus, šoferis, ir pat labi varbūt šīs autobusu vadītāju šoferis, nu, tur ir liecības, ir cilvēki, ir liecinieki. Ir tā, ka grāvs tiks izņemts arī šim transporta līdzekļiem, kāda atmiņa braukuši. Neatros pēdējo reizi, šī tiksimā galvā arī bija notikusi mūsu pusē. 11 cietušie nogādāti Pērnavas slimnīcā, vēl 15 Vidzemes slimnīcā un Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā. 3 pacientu stāvoklis bija vērtējams kā smags. Pārējie ir guvuši vidēji smagas un vieglas dažādu raksturu traumas, sākot ar lūzumiem, galvas sasitumi, krūškuru sasitumi un dažādas brūces. Uzturēšanas darbi ir veikti atbilstoši prasībām un ceļa stāvoklis bija tāds, kāds tas uz ziemas laikā var būt. Tā braukšanas apstākļi bija apgrūtināti visā valsts ceļa tīklā. Kononova atgādina, ka snikšanas laikā sniega sega var izveidoties atkārtoti, tāpat apledojums. Vita Anstrate, Olofs Peršavits un Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.